Pašvaldībām trūkst vienota redzējuma, kur ieguldīt naudu civilās aizsardzības infrastruktūrā. Pieņemot šā gada budžetu, tās kaut kādus līdzekļus civilajai aizsardzībai piešķir, taču pārsvarā tie ir rezerves fondi. Nozīmīgi ieguldījumi šajā jomā nav. Vietvars arī atzīst, ka tikai uz saviem pleciem iznest civilās aizsardzības plāna īstenošanu nevarēs. Un plašāk Ilze Daukanta Stērģe no Zemgales reģionālās televīzijas. Jau pērn oktobrī stājās spēkā grozījumi civilās aizsardzības un katastrofas pārvaldīšanas likumā, kas paredz pašvaldību pienākumu izstrādāt civilās aizsardzības plānus, aptverot arī rīcību militāra apdraudējuma vai kara gadījumā. Realitāte ir cita. Liela daļa vietvaru mehāniski piešķir līdzekļus, taču izpratnes par kopainu, kā rīkoties ārkārtas situācijās un kurš ko dara, īsti nav. Šogad pašvaldība ir iztērējis 2000 eiro civilās aizsardzības plānu pārstrādē. Pagaidām, tas uz šo brīdi ir viss. Jelgavas novada pašvaldība šogad civilās aizsardzības jomā no budžeta atvēlējis 50 000 eiro. Mēs šogad plānojam ģeneratoru nomaiņas, bet uz priekšu, protams, mums tāpatām ir jādomā par kaut kādu minimālu pārtikas krājumu, par kaut kādu noteiktu arī gultas vietu iespējumu nepieciešamā inventāra iegādi. Turpretī Valmieras novada šiem mērķiem šogad atvēl 107 000, kas ir par 85 000 vairāk nekā aizvadītajā gadā. Mums ir izveidots arī civilās aizsardzības un ugunsdzēsības dienests Valmieras novadā. Arī ugunsdzēsējiem ir jābūt visiem materiāli tehniskiem līdzekļiem, ir jābūt kārtībā auto. Mēs jau piedalāmies jau esošajās mācībās, droši vien arī mācības būs arī šogad. Tuvāk pierobežai balvu novada pašvaldībā precīzi summa par to, cik daudz no budžeta ir atvēlēts civilajai aizsardzībai. Balvu novada domas priekšsēdētājs gan neatklāja, taču uzsver, ka daudz tiek strādāts pie uzkrājuma veidošanas. Mēs esam izveidojuši krājumus, tur, kur tas ir nepieciešams vairākas reizes nekā prasa normatīvie akti. Jā, tāpēc, bet ko svarīgāk gribētu uzsvērt, NATO sabiedrotēm ir ļoti laba augstā līmenī izlūkošanas sistēma, un mani kā pašvaldības vadītie civilās aizsardzības komisijas vadītāji ļoti savlaicīgi brīdina par iespējamiem riskiem, un mēs veicam aktivitātes. Otrā Latvijas pusē Liepājā jau pērn kopā ar Dienvidkurzemes novada pašvaldību izstrādāja kopīgu civilās aizsardzības plānu, kas izmaksāja aptuveni 30 000 eiro. Tomēr šogad nekādi papildus līdzekļi civilajai aizsardzībai nav paredzēti, paļaujoties uz rezerves fondu. Realitātē mēs šo rezerves fondu esam iedarbinājuši līdz šim divos konkrētos gadījumos, kas ir Covid jautājumi un kas ir Ukrainas bēgļu jautājumi. Tas ir tas pilvēns, kas ir ārkārtas gadījumos paredzēts pilsētas budžetā. Principā neviena pašvaldība nevarēja atbildēt, kādas konkrētas rīcības tiek izstrādātas, lai labāk apmācītu savus darbiniekus ārkārtas gadījumos, kā rīkoties, lai sniegtu iedzīvotājiem palīdzību. To, ka tā ir problēma, atzīst arī iekšlietu ministrijā. Tiesa, šobrīd civilās aizsardzības plāns ir izstrādāts vien teorētiskā līmenī. Praksi sekošot vēlāk. Mēs strādāsim ar katru konkrēto pašvaldību, lai izstrādātu specifisku plānu, kas der šim specifiskam novadam. Un arī, protams, ka mēs strādāsim pie materiālu tehnisko resursu iegādes, bet ir svarīgi apzināties, kas ir nepieciešams. Kad šis plāns būs reāli gatavs, Rajevas atbildēt nevarēja. Tikmēr Latvijas pašvaldības savienība pirms mēneša rīkoja sanāksmi, kur apkopoja pašvaldību vadītāju viedokļus par to, kādi strateģiski jautājumi būtu jārisina civilās aizsardzības jomā. Mums nevajag finansējumu militārās sadaļas plānam. Mums nevajag finansējumu plāniem un papīram. Mums vajag finansējumu, lai pašvaldībās strādāt profesionāli cilvēki civilās aizsardzības struktūrās. Tam vajag finansējumu, un tam vajag finansējumu gan valsts sadaļā, kur nav paredzēta līdzekļa, gan arī pašvaldībām. Kā norāda Latvijas pašvaldības savienība, viens no svarīgākajiem soļiem būtu vienotas krīzes vadības sistēmas izveide un attiecīgi arī augsta līmeņa kompetences centra izveide, kas atbildētu par sistēmas ieviešanu un uzturēšanu, jo šobrīd šādas sistēmas Latvijā nav. Ilze Daukanta Stērģe, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.